silts, miglains Kurzemē un ar to arī jārēķinās autovadītājiem šorīt, ka migla nevis sniegs vai aplidojums apgrūtina braukšanu. Daudz vietu Kurzemē, vietām arī Vidzemē un, kā jau teicu, Latgalē šonakt pamatīgi ilgstoši līs un lietus tur vēl turpinās. Gaisa temperatūra no 4-5 gradiem Latvijas austrumos līdz 8-9 gradiem jūras piekrastē Kurzemē. Un vēl tuvākajās stundās Kurzemē saglabāsies migla, bet Latvijas austrumos līs, bet pēc tam dienas otrajā pusē un vakarā vairāk līs Kurzemes dienvidrietumu un centrālajā daļā. Diena saglabāsies pelēcīgi, daudzviet ar dūmaku un miglu. Gaisa temperatūra pēcpusdienā no 5-6 grādiem Latgales ziemeļos un Vidzemē līdz 10-11 grādiem Kurzemes dienvidrietumos. Rīgā arī apmākusies diena ar dūmaku, brīžiem sīku smidzinošu lietu un temperatūra sasniegs 9 grādus.